Atradāmies tīnuši klētī, diemžēl līst lietas, kas divdiem saules un pēdējā reize diena, kad varam līgot. Pēteri. Pēteros jau latvieši vienmēr ir pēdējā reize, kad nolīgo. Nu, mēs arī nospriedām, ka mums arī vajadzētu tā kā, nu, pavilkt tos aizgas garāks. Mums biedrībai ir pagājuši 5 gadi kopš dibināšanas, un nu, kā nu ir gājis, tā gājis, bet nu, cenšamies it kā to biedrību, kā saka, ir sasniegusi savus gadus, kad sāks, cerams, iet paši vēlām kājām. Gada laikā tās aktivitātes ir apmēram palikušas tādas pašas, tās ekskursijas un tās tikšanās reizi ceturksnī. Ir iegūt daudz draugi, vai arī, nu, teiksim, ar lielvārdi ir ogra sadarbība, ar ropaži mazliet jau. Tā kā, nu, sākam draudzēties un augt, ka lielāki. Pārējie visi svētki, nu, protams, pašvaldības atbalsts visur, un tāpēc arī mēs varam kaut ko darīt.